Nu, ko lēši atbraucām? Mēs šodien braucam meklēt pilsētiņu vārdā Rose, kurā esot no itāļu vārda Rose, nosaukums Rose, kas nozīmē Rose. Tā bija rakstīts internetā. Pilsētiņas nosaukums Roze, protams. Viņa ir viena no senām apmetnēm, seniem jau no kaut kāda 3. 4. gadsimta, tāpēc, ka viņa ir tajā vietā, kur sākās viss šis Color Bay, un ja kāds ar kuģi, piemēram, gribētu iebraukt iekšā, dabīgi, ka tajā vietā viņam tad vajadzētu kaut kādu muitu samaksāt vai kaut ko tādu, tā kā diezgan arī loģiska vieta, ka tādā vajadzētu kaut kādu apmetni būvēt. Nu, ieliekam navigācijā Rose. Pirmkārt jau ļoti strauji no lielās šosejas mūs nodzen nost. Es domāju, nu labi, atkal vēlreiz atzūmoju, paskatos, jā, viss ir kā kārtībā. Bet tad tas ceļš ļoti strauji kļūst par vienkārši grantēto ceļu bez asfalta. Un zinot, ka šeit, principā, visi ceļi ir asfaltēti, lai arī cik maziņi un kādos kalnos viņi iet, viņi principā visi ir asfaltēti, tad, ja ceļš pēkšņi kļūst par granteni, tas visdrīzāk neko labi nenozīmē. Un tad mēs atbraucām uz šejieni. Nu, šī vieta ir acīm redzot kaut kas līdzīgs kā Papes dabas parks Latvijā. Liela tāda aplūstoša teritorija, kur vienkārši ir mitra zāle un īpaši kaut kāda veģetācija, īpaši putni šeit dzīvo un kaut kas tāds. Nu, tad viņi to ir pasludinājuši par īpašu dabas rezervātu. Tas bija interesanti. Tikko mums aiz muguras izbrauc mašīna pilna ar zariem bagažniekā. Reku, aizbrauc. Labi, reklāmas pauze beidzās. Pirmajā reizē braucot nevarēja saprast, kas ir tie dzeltenie tādi statīvi ar lampiņām pāri ceļam. Un tad es sapratu, kalnainā zemē to zemi bišķi, cik nu viņa līdzeni ir jāsadala visiem, gan mašīnām, gan lidmašīnām. Vietējā lidosta ir iebūvēta tajā mazajā plakanajā zemes pleķītī, cik nu viņš ir, starp jūru, starp kalniem un starp ceļu. Tad ļoti bieži gadās situācija, ka tu brauc pa ceļu un tev pāri paceļās vai nolaižās lidmašīna. Viena lieta, kas tomēr no Eiropas un no mājām pietrūkst, šeit ar varu pilnīgi viss tiek likts maisiņos. Piemēram, veikalā viss ir obligāti jāsver un nedrīkst to svērt paši, to sver darbinieks, un darbinieks atsakās svērt, ja tā lieta nav ielikt maisiņā. Tad redzam cilvēks, kur nāk ārā, viņiem ir veikala iepirkuma rati un, principā, viss piegāsts pilns ar vieniem maisiņiem. Viņi sarēķina visas preces, kopā sanāk 9,04 eiro. Es viņai iedodu 10 eiro un meklēju tos 4 centus, viņi tā nevajag. Un atdod man eiro atlikumā. Ja 9,04 eiro, znači 9 eiro un viss, un tiem sīkumiem nekrāmējās. Latvijā man piebērta pilnu maka ar sīk naudu, jo atdot apakaļ visus tos 96 centus vēl papildus. Paldies, forši, man patika tā. Un pie reizes, kamēr mēs runājam par naudu, Melnkalne lieto eiro nelegāli. Melnkalne nav Eiropas Savienībā un nepavisam viņa nav Eirozonā. Vēsture ir tāda, visās Dienvidslāvijas republikās bija dināri. Šie dināri viņi vienā mirklī palika ļoti nevērtīgi. Respektīvi, inflācija bija 313 miljoni procentu. Tas nozīmē, ka ik pēc pāris dienām principā visas cenas dubultojās. Restorāni ēdienkartes vispār vairs nelietoja, jo brīdī, kad tu pasūti ēdienu, viņš maksā lētāk nekā brīdī, kad tu gribēsi samaksāt. Tik ātri jau cenas būs pieaugušas. Lai cīnītos ar šo hiperinflāciju, tik līdz viņi saņēma algu, viņi uzreiz mainīja uz Vācijas markām, Deutschmarkām. Un beigās, ja tas aizgāja tik tālu, ka viņi vienkārši paņēma Vācijas Deutschmarku kā Dienvidslāvijas oficiālo valūtu. Tajā brīdī, kad Vācijas Deutschmarka beidz eksistēt, jo Vācija ieviesa eiro, Montenegro turpināja vienkārši lietot eiro. Kaut kā tāds pilnīgs miers šeit. Pilnīgs pretstats Budvai, kur bijām iepriekš, kur tik daudz visi mēģina kaut ko pārdot, kaut ko nopirkt. Varbūt tāpēc, ka piekdienas, ne, bet sestdienas vakars. Varbūt visi ir noguruši no nedēļas un visi tāpēc tādi mierīgi. Diezgan tāda idiliska pilsētiņa. Puiši vienkārši pie nezinu cik gadsimtas senām sienām spēlē mīnusiņas, spēlē futeni. Cilvēki vakariņo restorānā. Patīkam silts. Man šķiet, ka mašīnā rādīja kā 26 vai 28 grādi. Te kaut kā kalni uzstājas tāda aizvēja, kā vējš ir ļoti maz jūtams, bet patīkam vasarīgi silts. Nav kā tavs? Koķis.
kad es biju maziņš, man tētis bija ugunsdzēsējs. Līdz ar to es savu bērnību lielu daļu pavadīju ugunsdzēsēju depo. Man tas nebija nekas neparasts. Visas zilās gaismas, sarkanās mašīnas, garās šļūtenes, tornis, kurā viņi tiek žāvēti. Bet tas viss asociējas vienmēr ar tādu vecu drūmu padomu laiku depo. Šitas savukārt, man liekas, ir stilīgākais ugunsdzēsēju depo, kāds jebkad ir. Nu, kā jūs vērtējat mūsu vecpilsētu piedzīvojumus? Lieliski. Ja jūs sarindojat līdz šim redzētās vecpilsētas? Kautora, šī un Budva. Bet šis 11 no 10, ja jūs esat šeit ir tiešām jēgas atbraukt, jo šeit var pabaudīt to vasaras smaržu, te ir silts. Puķi zieda, ne? Pamodāmies no spēcīgiem sprādzieniem. Mums sākās karš. Nāciet, es jūs gribu iepazīstināt ar mūsu kaimiņiem.